Mākslas muzejā Rīgas birža pulcējas Latvijas kultūras ļaudis, lai redzētu Andreja Ēķa filmu Kas te tik laikmetīgs? Filmas veidotāji saka uzrunas un dalās pieredzē, kas gūta veidojot filmu. Vissirsnīgāk skatītāji uzņem mākslinieci Džemu Skulmi, kura neatlaidīgi pēdējos 30 gadus iestājas par mākslas telpas nepieciešamību Rīgā. Pati smaidot atzīst, ka 90. Jubilejas priekšvakarā šī droši vien ir viņas pēdējā publiskā uzstāšanās aizstāvot muzeju. Visi klātesošie ieklausās viņas spilgtajā runā. Priekškars atveras un sākas pirmizrāde. Filmas veidotāji ielūkojušies latviešu mākslas vēsturē un attīstībā, analizējot dažādus periodus, kurus piedzīvojusi Latvija. Filmā apzināti netiek intervēti mūsdienu latviešu mākslinieki, bet aptaujāti Liverpūles, Tallinas, Los Angeles, Bilbao, Ņujorkas muzeju vadītāji, mecenāti, politiķi, kultūras darbinieki un eksperti. Daudzviet tiek uzsvērts laikmetīgā muzeja ekonomiskais labums, ko uzskatāmi pierāda Bilbao laikmetīgās mākslas muzejs un saikne ar turistu interesi par konkrēto pilsētu, ja tajā var aplūkot vietējo mākslinieku darbus. Pilsētas atrodas sacensībā par uzmanību un turistiem un par ekonomisko labumu. Jums ir jābūt kultūras iestādēm, lai varētu sacensties ar Barcelonu, Liverpūli, Frankfurti vai Stuttgarti. Tāpēc šīs pilsētas investē kultūras institūcijās. Ja jūs man jautātu, ko jūs domājat par pilsētu, kurā nav laikmetīgās mākslas galerijas, tad es teiktu, ka ir pēdējais laiks, lai jums tāda būtu, jo pilsētām ir nepieciešama šādas kultūrālas iespējas. Vispār man tas liekas diezgan šokējoši, ka Rīgai nav laikmetīgās mākslas muzeja. Man izbrīna, ka tai vēl ir nepieciešams ieiet 21. Gadsimtā. Piemēri tālu nav jāmeklē. 225 km no Rīgas atrodas Rotko mākslas centrs. Par šo centru un Daugavpili uzzināja Londonā, Ņujorkā, Tokijā. Uz šejieni brauca žurnālisti no Financial Times, BBC. Un pilsētai nebija nevienas citas iespējas iziet tik plašā starptautiskā arēnā. Filmas varoņi vairāk kārtīgi uzsver, ka mākslas telpas esamība ir arī identitātes stiprināšanas jautājums. Šāda veida iestādes veido nacionālo lepnumu. Atiek tikai pavaicāt tiem ļaudīm, kas dzīvo kultūras bagātās zemēs, cik ļoti lepni viņi ir. Varbūt viņi pat nav apbūši visu savu mantojumu, visu pat no galvas jums nespētu atstāstīt un izskaidrot. Bet viņi ir lepni, ka tā, viņu tauta tā kaut ko ir sasniegusi. Un tā ir gan īsti tā kā tāda personas apliecība, bez kuras tu tāds kā nepilsonis civilizētā pasaulē stājies priekšā. Ja tavā valstī nav adekvāts skatu, adekvāti muzeji. Tas ir ļoti vienkārši. Varu jums to rekomendēt. Jo tas ir arī ieguldījums jūsu latviešu identitātē. Tomēr, kamēr latviešu darbi būs sapakoti kastēs un izvietoti noliktavās vai pieejam tikai īsus ekspozīcijas laikus nedaudzajās Rīgas galerijās, mākslinieku spēja reflektēt un iztaujāt esošo laikmetu paliek neizmantota. Bet tā esot arī pašu atbildība rūpēties, lai neatpaliktu no citām valstīm. Valsti vēlētājiem, kad ies atkal pie urnām, būtu jāprasa saviem ministriem un savai valdībai, ko viņi ir darījuši vispārējā labuma, labad tieši mākslas sakarā. Un te, protams, ne jau desmitgadīgi bērni būs tie, kas ies un piketēs par modernās mākslas muzeju, bet es ceru, ka Latvijā tomēr ir pietiekami daudz tiešām kultūras cilvēku, kas nav jāpārliecina par šādu vajadzību, kas to uztver, ka pašu par sevi saprotam. Kaimiņu valsts Igaunija uzsver laikmetīgā muzeja lomu tieši izglītībā un radošuma veicināšanā, jauno bērnības radinot sabiedrību pie kvalitatīvas mākslas un vietējo mākslinieku novērtēšanas.
Es uzsveru izglītības programmu nozīmību mūsu vidū. Tās mērķis ir bērnu inovācija. Bērniem ir jākļūst daudz atvērtākiem. Bērniem pašiem jāspēj kaut ko radīt un jāprot atklāt pasauli, izmantojot mākslu. Vietējie eksperti domā, ka jauna telpa mākslē spētu formēt arī sabiedrību, cilvēku apziņu un veidu, kā tā domā jauno bērnības. Vērtības tikai palielinās, pilsētas aug, cilvēki paliek turīgāki, un tā ir sabiedrības vēlme, sabiedrības kopējo nopelnīto labumu ieguldīt universitātēs, labā izglītībā, ieguldīt kultūras centros, ēkās. Trenējot domāšanu, meklējot jaunus veidus, kā domāt, jo kā reiz iespējams, lai radītu laikmetīgo mākslu, ir jāizdomā jauna sistēma, kā viņu radīt. Tad tur varētu rasties arī idejas, kā domāt. Uzreiz pēc filmas pirmizrādes viss notiek izdevās satikt mākslinieci Džemu Skulmi. Mēs tev aimanājām par latviešu tautas pašapziņas zudumu, par to, ka ir jāceļ pašapziņa. Nu, tas ir viena iespēja atkal mums celt pašapziņu, jo mums ir šī māksla. Vienkārši ir viss gatavs laikmetīgās mākslas muzejām.